Es jau stundu augšā vairāk jau biju copē, kamēr Rolis ar Andriju guļ. Tagad uztaisīšu sev modernu nometu kafiju, kas ir iedot līdzi. Tā, lai kārtīgi pamostos. Labrīt. Cēlušies. Ārtiņš jau bija copēt, jau redzējāt, jā? Jau bija copēt. Gulēja labi. Saulīt arī, kur aiz kalna jau nāk jau šeit iekšā. Pasies, te vēl tāds mitrums, redzēja. Viss jāprasojas, ritīgi labi. Nu, cerams, ka kaut kas jau būs pažūs. Rīta kafija. Un šorīt cepsim pankūks. Vat, jau ārās jau rekur. Gatavosim pankūks. Plāna ir sagatavot ūdens no upes. Izmantosim balkānu ūdeni. Cerams, Andrijam tur pļutku nepraus. Andrij, tā jāceļas uz pankūkām. Uiti sākuši cept pankūkus. Nekas vislabāk. Vampīrs izlīdz ārā. Kārtēju rītu 5 pamosies, pēc tam aizmigt nevar un pēc tam rubī atkal nost. Davai, rekur, iemauc kokčiņi. Vienkārši. Paldies, Poļu kaimiņam par eļļiņu. Pirmā jau tūlītās reku jāgriež jau, redziet. Hop, baigi ātri, viss rauj klāt. Varētu to gāzi tikai mazāk dabūt. Bet jetboiliem ir grūti gāzi noregulēt mazāk. Kafija pie reizi. Šitais duminājis, ja? Jā. Reku šitos var klāt kā saldējs. Davai. Skaties, lai nav tā kā rāda, kad uguns aiziet pa gaisu. Eļļu uzliekot. Cepjot pielikt klāt zervenīti. Savējai porcijai pamēģināsim šādu te. Nav nekāds ievārījums. Iztīksim ar žāvētām zervenītēm. Pamēģinās šādi. Rītīgi super. Tā arī odziņa ir vai nav? Tā vēl nebija. Būs. Tad iepriekšējā sērijā jūs jau tur redzējāt, tie, kas skatījās, ka devāmies pa upi uz leju, un tur labie skati ir. Tā kā jā, šoreiz iesim dziļāk, parādīšu bišķiņ tālāk, kas tur ir. Tā kā aiziesim tādā mazā haikingā, kā saka. Ko mēs esam konstatējuši, ko Mārtiņš konstatēja, ka mums, Andrijam un man, iet uz beigām gultņi. Un kādas idejas, Mārtiņ, par to ir? Jā, brauc ratā tikai. Priekš nedrīkst zemē turēt. Skatīsimies, kur mums nākamā kempinga vieta, kurā vietā namiņš pie dabas vai kas, un tur arī mēģināsim remontēt. Tas nozīmē, ka šodien iespējams bišķiņ ātrāk jābeidz arī, lai var paspēt, kas saka, apkopt močus un sadarīt visas lietas. Bet, tas piederās pie lietas, tāpēc mums ir paldies atbalstītājiem, kā Moto, Baltika Moto Parts. Cerējām, ka nebūs jāizmanto, bet labi, ka viņas ir līdz un mums ir ko nomainīt. Paldies atbalstītājiem. Ko saki? Paldies atbalstītājiem. Jā. Mēs tālāk negājām, lai šodien apnāk. Kā, tāpēc. Wow. Ej, tu no skats par skatu. Kapitāli vienkārši.
Reāli mēs tālāk nemaz netiekam. Tāpēc, ka te ir rītīgi dziļa bedre, tur ir jāpelna. Bet tur tālāk ir sekls un vēl aiziet aiz stūri. Nu vienkārši vieta amazing. Amazing! Bet nu labi! Nu, tur iekšā tas bija kruta, vai ne? Jā. Ir. Tās bija amazing kruta. Tā pat iedomāties nevar, ja tu zini, kā vienkārši nepastaigā kaut kur tā, randomā. Nu, tu iedomāties pat nevar, ka tur tik dziļi varēja iet. Vajadzētu mums pārdot. Ja, tad man arī jautājums, katram līdzi ir? Tās būtni? Nē, vispār viņš domā eļļpielēt, viņam jau vajag eļļpielēt. Nu, es teicu, minimums ir. Man ir baigi viegli tik klāt. Nē, nevajag. Bremžu eļļa man ir 250. Šodien, šo vakarā. Nē, vakarā taču. Pabrauksim bišķiņu pa asfaltēto celiņu. Aizbrauksim līdz vienam konkrētajam punktam. Lienam iekšā tetiņā, pa tetiņu, augšā un šeit jau mums jāgriež nost, tāpēc, ka tas aiziet jau uz Albāniju. Mēs maucam augšā uz Kosovu. Viss, pametam šo jauko vietu, mēs laižam. Forša vieta. Forša vieta, no persona 2 eiro. Šeit te parkingā galā ir uztaisīta tā kā piknika vietas. Te ir arī kopējā duša, tualete, viss tāds. Nu, baigi forši sakopts te ir. Tāda interesanta vietiņa. Iekš kalniem. Reko ceļa mala. Tāds 3 automāti. Mazais kiosks. Tā, cik maksā 95 eiro 42. Super ekonomija. Jā, nu uzpildīsim super ekonomiju, degvielu. Un laižam tālāk. Tā vajadzētu, reko varbūt tur var suvenīrus aiziet apskatās. Vajadzētu nopirkt suvenīru, gribu Montenegro karogu kaut kādu vai kaut kādu tādu karodziņu maziņu. Baigi foršas, man patīk viņa karodziņš. Man vispār kā valsts ir skaista, ritīgi gribās pa piemiņu atstāt sev. Foršs tāds tiltiņš pasies kādu upīti, ka skaisti. Nē, šitā vietiņa tāds skaists maziņa pilsētiņa starp kalniem, kanjonā, jā, foršs tāds. Ritīgi, kičīgi, tilīgi. Kārogi ritīgi, jā, šī, ko es pamanīju, pagaidām vienīgā tāda mazā pilsētiņa ciems, jā, kur rītīgi Montenegro, Melnkalnes karogi ir izklāti.
Šito es gribēju. Ei, kapitāli. Šis ir tas, ko es gribēju. Uzbraukt šitā pa pļaviņu augšā kalnā vienkārši free. Wow. Nu, ko lai saka, grēks šādā vietā neuzbraukt, nepabaudīt mirkli. Jā, pasēdēt. Tikai Mārtiņš tur kafiju malko. Tā kā viss kārtībā. Anarīs arī mums tā bildīts grib uztaisīt spāre food, garšīgos ēdiens baudīt ar šādu skatu. Montenegro, Melnkalni. Paskatieties, kāda burvība paspīda apkārt. Kalni, viss. Eiku te patās mēs arī. Anarī, kā? Neaprakstāmi. Labs, kaifā. Ka Mārtiņš arī te vārtās pa zemi. Ārniņš vienkārši uz riņķi braukā, priecējās, zin kā, te pa Melnkalnu kalnumiem, plašumiem. Priecīgs. Forši. Atpūtāmies, kafiju izdzert, pārtika apēst, jādodās tālāk. Jā, jāšau Kosovas virziens. Oi. Te tāds baigākās rises. Labs. Piemiņas vieta, kas pat ciemiņu kalnos. Nu, es nezinu, kā jums var nerādīt šos te skatus, bet tas ir jums jāredz pašiem. Kapitāli, nu vienkārši, nezinu. Es noteikti šeit braukšu vēlreiz. Hello. Where are from you? Czechia. Czechia? Good. Latvia. Hey. How long you ride? From where you start? Skartske jezero. You start from Montenegro? We have started on Friday. We start from Croatia, Croatia border near to Bosnia. And go in Bosnia, but we didn't ride fully that. Nice. Jiřina. Roll it. And yeah, we start randomly, geocaching points, some different places, monuments, and we move to Kosovo. And are you going to the end of the TED? Is there a plan? Montenegro? Yeah. No, we go because this end of the TED is Albania on border. And maybe go up to. It's not and we started close to. Close to.
to the main city, of When Montenegro. we go turn left from this side, turn left up to the Kosovo. Okay. Little bit take Kosovo for checking and down to North Macedonia. Take Okay. some part North Macedonia and go down. Take some parts of Albania and maybe we go at the sea coast Okay. from asphalt and go home. Be careful and You too. good luck. Yes. 90-50. Have luck. Jā, satikām Čehus. Jā, reku brauc tieši pretī un tad jā, papļāpājām. Teica, ka reku priekš Andrija būs labs challenging pārts, bet nu skatīsies, vai mēs tik tālu tiksim. Tad jā, 10-90, 950, bet viņi tagad dodās arī iekšā pretējā virzienā kā mums. Nu, viņiem jau tūlītās jau te būs jau viss jau. Tad viņiem arī tādā čiliņā laiž. Šitā ir 3. diena, viņi tur sāk no Bosnijas, bet viņi tur jā, no Bosnijas, tad viņi sāk kaut ko pavisam no citas vietas, jā. Bet neko, viss, mēs laižam tālāk. Nu, kapitāli. Oh, esmu iemīlējis šo valsti. Vecu puļu nevajag tupēt. Stāv kājās, pilnīgi iztaisnēs kājās. Šitā te. Viss, jā, būs vieglāk. Pakaļ uz aizmuguri tikai tad, kad kaut kādi sūdi ir šitā atšauz apakaļ. Jo tu tagad uz kājām baigi pumpējies. Pilnīgi taisns izpumpējies. Artiņ, kas notika? Ja es zinātu, tad es pateiktu. Pazūd elektrība. Kaut kas tur. Mocs sāk čīkstēt. Sākumā domāju, ka Karsti, forši. Rītīgi labi. Šitais posms, nu, ir ok, vispār čilā braucams. Ļoti labi pāris vietas bija, tur augšā jāatbrauc, akmentiņi velkos, jā, tur iedeva uz rokām. Bet ļoti kruta. Šitā vieta ar tāda episki tagad. Tā kā viss būtu izkalts. Šitais te koks, piemēram, ir dedzis ir.
Tik kaut kāds ugunsgrēks ir bijis. Andrijam iestājās bišķiņ lūziens. Bišķiņ sākās tur, zāles jau dzer jau bišķī nogurumiņš, jā? Ir. Pats sev nopumpēja. Jā. Jā, tas ir tā pieredzes trūkums, bet visa tā pieredze rodās šādi te. Pieredzes trūkums, biežāk viņš mūs neklaus. Ka viņam saka, kad jāceļās kājas sēžot, vēl kaut kas uz rokām, tad tur sākās cīņa ar moci, un tad tu pats sev nopumpē, un tad viss. Un gan rīz vai jāstāj nost un jāelpo, bet te jau pat apstājoties nevar pēlpot, atelpoties, laika ir praktiski jābrauc. Tagad mēs esam uz tādu grantenīti vispār čilā, ir jābrauc, un tad ir gaisa. Labi, tagad kaut kādā enītē te kaut ko vējš te uzpūst, tāpēc, ka te ir laiš ritīgi. Tā kā davai, draugs, būs labi. Pats 5. Paldies. Es vēl neceļu, do 5, davai, do 5, jā, to šitos te vēl. Vēl mums, es nezinu, kaut kāds 50 pat etu, bet tālāk uz priekšu izskatījās pēc kartes, ka varētu būt forši, mierīgi. Un tad virzamies nost. Ja būs kaut kāds ciems, jāpaņem vai kalonka vai kas, jāpaņem ir kafija. Nezinu, kafija vai kaut ko augstu arī, jā. Un uz Kosovu. Man jau tāds čujs ir, kad mēs iespējams varētu būt pat Kosovā paliekam. Nezinu, Peje, tas ciems saucās pilsēta. Skatīsimies, kā mums iet, jo pulkstenis jau ir bez 15.2. Bez 15.2 un redzēsim, kā vēl uz priekšu virzīsies. Mārtiņ, kā tev tur paskaroja viss? Man viss kārtībā. Kā mocītiem? Mocītim viss. Mocīts iedeva Andrijam mazliet atpūsties. Jā, labi, kas tur notika? Atpatījās, krātoties aķītim klemītes vaļā. Jā, Viss tur pilns ar akmentiņiem. Nebija čekots pirms brauciena vispār nekas. Manā stilā. Es arī tikai eļu samānīju pārsvarā. Labi, kas tur man tur bija amīšiem? Eļu un riepas. Amīši, jā, eļa, riepas. Ko jau lācis nāk? Jābrauc. Ej, Davai, nos braucam. drīz. Davai, lācis nāc. Nāk, davai. Andrij, Pasiskāji. tā nopietni. Jā? Neklaus viņš. Viņš pats sev nopumpē. Braucam, draugs. Es zinu, ka tu dusmojies uz manī tagad. Nobaukt lejā. Paņemt stupuriņu riktīgi. Būs vieglāk. Ja vairs nekā nav, palic tās. Tāpēc tikai viens pieslēdz. Es esmu atslēdzies. Man izlādējās. Davai, braucam. Блядь, ёбана, фак!
Paskatieties, kas par skaistumu. Ot, laižamies jau lēnām lejā. Jā. Atstājām stikerīšu. Viņš šeit pasies. Cik? 1550. Bet cik tālu var redzēt? Wow! Kapitāli! Tas ir vienkārši bomba skats. Amazing vienkārši. Tāds karstums, ka no bāks var dzirdēt, ka šņās pilnīgi. Pār, klausies. Pamējāsim. Klausamies. Wow. Atbrīvoja bākai. Bišķiņ gaisiņu. Te arī. Two motorcycles coming. Два моцика. Okay. With cars also good, yeah? Neću da čeka. Huh? Neću da čeka, ovam. I'm sorry, I didn't. Jesu li daleko? Ne. Neće li... Hello, you direct money? Ima li? No, here me. Džeki, uzmanīgi, mašīnas brauc. Džeki, mašīnas brauc. Džeki, mašīnas brauc. Jo, no kurien šitie uzpeldēja? Nepaspēja ieslēgt kameru, te bišķiņ tā bija grūti samainīties. Bet, nu, viss forši palaidu. Iebrauc maliņā, viņi arī tur gar maliņu. Tikai viss kārtībā. Turpin tik lēnām ripināt. Baigi šaurs. Mazs ciematiņš kalnos, ik pa gabalam ir mājas kaut kādas. Šite bija smuks ābeļdārs. Drīz jau būsim lejā. Karstums beigais. Mums jau ir sanācis jau pirmais mazais kašķis jau vienkārši izpumpējās, neklaus. Protams, es saprotu, ir nogurums un viss jau, tev galva jau, viss jau dulle ir. Un, nu, negribu, jā, neko vispār pilnīgi vairs negribu, tikai apstāties un nebraukt vairāk, jā. Bet ar tām kļūdām dara sev vēl grūtāk, lēna braukšana, tev piedzeņ muskuļus, ripinot moci lejā. Nu, viegli grantenīt, jau piedzenās un elpa nav, jā. Pēc, kad tu pārāk lēni brauc un nav tās inerces un tu sāc strādāt ar ķermeni, ar muskulu, ar balansu un tu sev piedzenēs, jā, un viss pārējais. Nu, protams, karstums, viss, es saprotu, mēs jau 3. dienu šī, ka braucam. Viss kārtībā, atpūtīsimies, mums tagad vajag bišķiņu vajag bišķiņu pārplānot plānus, ko mēs kā darām, kur mēs varbūt vispār mēs šodien beidzam braukt, kaut kur atrodam naktsmājas foršā vietā un rītdien pilnīgi vispār kaut kādu varbūt tā pastaigta pa pilsētu čils, nu kaut ko tam līdzīgi izdomāt vajag. Par situāciju, kā tālāk būs, došu info, vienkārši turpiniet skatīties, bet jā,
Es arī gribu parādīt to iekšējo, kas mums ir. Protams, jā, te jau vairākas dienas jau ir, kā grūti, es saprotu. Viss kārtībā, bet Džeki Malači ir, jā, un arī gribu atvainoties, ja kaut kāds bijis, jā, tur skaļāks vārds vai kaut ko, zin kā, varbūt pat daudz vai kā, gribu atvainoties, jā, visādi, zin kā. Šis ir labs pārbaudījums arī, kopā kā draugiem braukt, jā. Tāpēc, zin kā, daudzi saka, jā, tāpēc brauc vienītie. Tu regulē savu tempu, atpūties, kur gribi ēt, kad gribi, nav tev, nav visu laiku neesi no kāda atkarīgs, jā. Raul, tu tāds piekus. Laižam ar Andriju tālāk. Kurien tālāk jādzāk? Nezinu, vajag izdomāt. Laižam tagad uz kafejnīcu, iekost, un tad arī sapratīsim, kāds plāns ir, kur mēs paliekam. Skaisti. Suni? Mēs bez glāzēm, ja? Jā, bez glāzēm. Ko mēs ēdīsim? Es vispār nezinu, man īstā negribās. Pagaidām ir tāds, vispār negribās ēst. Kas tur imeņo? Kur cilvēkiem parunāja, viņi teica, ņemiet gulašu zivi un būs ok. Es salās tikai gribu. Gulašu un arī bairdīs zivi? Gulaš, fish, salāt. Gulaš un salāt. Dobro, salāt viņš jau nebeidzi. Jā. Salāt. Samo salāt. Salāt. Ok. Un tad salu. Big salāt. Mīkstie. Kāda mīkstie? Man vislabākais pateica, kā tur iekšā, tad nedzirdēju Roli. Es iegāju iekšā, teicu, you look better than your friend. Davai, priekā, vīri. Very excellent. Bravo. Bravo. Ritīgi superīgi. Paldies saimniekam. Jā, ritīgi, labi, garšīgi. Viss. Dosimies tagad ceļā. Kaut kādu storijas te lieku. Jā, noteikti tāpēc piesekojiet mums kanālos. Visos, jā, tagad uz displeja redzat. Nobloķot vieta ir. Es nezinu, kur Andrijs tur nobloķoja kaut kur. Laižam. Kas mums tur beigās ir tad plānu maiņu? Mēs maucam uz Albāniju, ja? Jā. Viss, mēs laižam uz Albāniju. Un jā, ja kas, nav tā Montenegro tikai lēta, vai ne? Mārtiņš šo to vakar secināja arī. Vēlreiz forprobas. Kas? Nav tā Montenegro tik lēta, vai ne? Nav tā, kā viss teica. Jā. Jo tagad viņi ir nenormāli skaisti tā valsts. Lētāk, ja tā ir aizbraukt cik kilometrus uz Albāniju un palikt. Jā, Būs ja lētāk. te, piemēram, mēs atradām kaut kāds lētais, tāds, nekas tur, pa 60 eiro, 100, tad Albānijā, cik tur bija, Andrij? 25. 40 eiro 3 cilvēki. 40 eiro 3 cilvēki, un kas tur ir? Kandiška, Wi-Fi, Viss, mazgājuma mašīna jābūt. Viss, laižam uz turiem, pa ceļam pāris skaisti varbūt skati no šoseis, brauksim pat taisno ātrāk, un tad jau tur arī redzēsiet. Mēs laižam.
Podgorica pilsēta. Podgorica. Pēdējā pildīšanās Montenegro pa lēto sanāk, cik tur kaut kādi €42. Jā, benzīniņš maksā. Mēs te apskatījāmies Albānijā, cik bija €77? €77. Jā, mums vēl 50 kilometri līdz galam, būsim drīz jau Albānijā iekšā. Cerams, ka uz robežu ilgi arī nestāvēsim, nezinām, kā tā robežu kontrolpunkts strādā, kas viņam tur ir. Bet jā, laižam atpūsties, viss gribās jau kaut kādā vēsā dušā, noskausim gultā vienkārši šitā te zvaigznītā izklāties. Ko? Esam sasnieguši Albānijas robežu. Mēs esam Albānijā. Viss. Montenegro ir izbraukts. Jā, tā arī viena no ātrākajām robežām, vai ne? Jā, viena no ātrākajām robežām. Very good, ļoti labi. Andrī, welcome Albānijā. Welcome. Tā, uzlīmēsim stikerīti. Dosimies tālāk. Brauciena. Super. Viss ir. Varam laist. Vai. Hi. Skolā ej mazais? Skolā ej? Good. Kurā klasē? Man tā liekas, Anarīs uz operācijas galda ir uzlicama. Mēs domājam, ka tev uz operācijas galda uzlika. Ok, browser? 5. Skaties, ka pa mutu vēl nedabū tur. Tā, nu ko, esam atraduši mūsu nakšņošanas vietu. Kempings, hotels, kaut kas vēl. Dārza, terasīts, te ir mūsu rumaki. Pasakāni tāda vieta. Ritīgi apkārt visur lauks ir. Tagad dedzina zāli. Viņa reāli speciāli dedzina zāli, jā. Tad, nu, caurbraucam tādām geto rajonām, bet rekur tādi vārti. Aizmugurē jau varam. Super, ļoti labi.
Tā viņiem viss apkārt ugunsgrēks, te noteikti reku tālāk, tur ir ugunsdzēsēji. Un vietējais saimnieks saka, ka tas ir kāds piededzinājis vienkārši, jā, un tad te visur izplatās. Reku redziet, te pat līdz pat viesnīcai, hotelim ir atnācis, un tur viņi tur tagad cenšas, cīnās. Visi kaut ko dara. Nu tā ir, gadās. Te gan ir silts, jāstāds iekšā. Konģējs uzreiz. Un diška. Numuriņš foršs, jauks, viss tīrs, sakopts, viss, ritīgi foršs. Tagad mums te atkal telefonu vakars, saziņas ar mājniekiem, Wi-Fi, viss aplaudojam, storijus, Instagramos, sūtam visu, kaut ko var aizsūtīt tā, Mārtiņš arī tur čilo. Ne, Mārtiņ? Nu, pamāja visiem. Albānijā degvielas cenas eiro konkrēti jūlijas 2025. gada eiro 70 bija, ko mēs redzējām uz šoseis. Eiro 70, jā, starpība ar Montenegro bija eiro 42. Kāds mums plāns ir Albānija? Mums vispār, kā jau minēju, plāna nav. Rīt celsimies, skatīsimies. Personīgi man no šodienas Montenegro krūta, es jums pateikšu, ka tā ir viskaistākā valsts, kur esmu bijis, Balkāni, tie skati vēl, Andrijs Arteicis pabijis ir daudzās valstīs, viņš teiks, šitais ir lovē ritīgi. Tetiņš, jā, uzbraucām augšā, forši kalni, ritīgi krūti, visi ieraudzīja to dabu, jā, bet kas ir, tā kā tu ilgi ņemies, paliek tur grūtāk, kaut kāda bišķiņa, tu tur tāda, ņemšanās ir tāda, jā, tur braucot tetiņi, jā, jāpamūkas ar karstumu, ar akmeņiem, augšā, lejā. Tu jau esi tā kā paēdis, un pietiek. Bet sūdi jau bija tāda, ka mēs lejā netiekam, jābrauc tikai pa vienu, viss tas ir tecis, un tu jābrauc lejā. Nav tur tā, ka tu vari nogriezt vēl kos un visu, un tu dabū mocīties lejā. Un tad jā, noskipojām visu Kosovu. Izņēmām ārā, braucam pa superīgi, jā, jūs jau redzējāt, superīgu kaņonu, jā, vienkārši kapitāls kaņons, arī uzreiz pamainās mums tāds wow, jā, iebraucām, tas tilts lielais, vai ne, kas bija? Tilts mežonīgi. Jā, Mārtiņš teica, vienkārši mežonīgi labs, cerams, ka jūs to visu video ļoti labi redzat. Jā, tagad mums ir atpūta, rest times, tur viss gadžeti lādējās. Sakopjam visu, salādējam visu Instagramā un jā, noteikti spiežat laiku, rakstiet komentārus, tas motivē tikai ļauj kanālam attīstīties un diezgan tā, lai pašiem mums ir prieks, centāmies, braucam, jā, varbūt kāds gribētu vairāk kaut ko no teta redzēt, bet tas ir mūsu formāts, tā mēs braucam šoreiz atpūsties. Noteikti uz Montenegro atgriezīšos. Tā, visi jāsalādē. Kontakti visi ir aizņemti, ka jāspraucās visur ir. Labi, davai, kundziņi, visi paldies, ka skatījāties, mēs dosimies gulēt. Tiekamies nākamā sērijā, mums atpūt, bet jūs gaidat nākamo sēriju. Čau! Un tur mēs turpināsim pabraukāties pa Albāniju. Jā, čau!